Nu, es jau kaut kā teicu, jau, kad, nu, kad to Subaru skrūvēja tur, ka Subaru droši vien tirgos nost, un tad tagad būs šitie ziemai, būs, vai nākamajā vasarī šitie ziemai, būs jauns projekts kaut kāds, tas mini kemper, domāju, un tad ir baigi ilgi sēdē, kad tur rīt, nu, atnāk darbā, kamēr dzer kafiju, tur skaties pēc sesiem un Facebookiem, ja tos Voyagers ar ko, un bija doma tāda, kas ir tāds, nu, ko var sakt, nu, ko činīt, lai tur nav baigi dārgi. Pirkt, nezinu, es to Subaru domā, nezinu, kad 1000 pārdot, varbūt mēģināt. Tad to Voyagerā kaut kur tā skatījās, nu, es gribēju 4. A benzīnu un automātu un gāzu un vēl ilgi skatījās. Visādi bija tur viens, tur kaut kāds bija, kas tur ķipa neiet, kaut kas tur raustās, bet to, ko nevar pārdot. Bet dabās viss tur jāmetina un neiet vēl. Tieši, kur vienu brīdi jau skatījās, bija kaut kāds tur trešais Voyagers, bet jā, es pārāk vecs un tā. Un tā viena diena šitajā tā. Es gāju ieeju Facebookā, nu, tajā marketplaceā, un tur citreiz ir kaut kāda, kas nav SS-ā, nu, ka cilvēks, nezinu, viņš negrib tu maksāt, vai ko. Skatos viens cits, kā ir tāds, nu, tas bildes tāds sūdīgs. No pirms 10 nedēļām mēģinājis par 1800 tirgot, un tagad nolaists cenu uz 800. Bet, nu, rakstīts, ka tas ātrumkloķis sūdīgs slēdzās, nu, tas automatiskai kārbai. Un kad ķipa sliekšņos rūsa, bet vēl apskati ir līdz 10. mēnesim. Un domāju, jā, es būtu jāpaskatās vakar. Vaņiem šī dotē CDB, kad zarbu aizšo pakaļ. Un kur ir ieķērši tādu te. Es viņu pēc pāls pa 700 vaņiem. Bet, nu, kaut kur tā te sanāk, kad ir tie arki jāmetina, bet tie paneļi nav tik dārgi tur. Kā jau zinu, man jau baigi patīk metināt rītīgi. Es jau suvāri jau metināju. Jā, pieredzīt ir. Mums vēl jāmetina. Tikā, šī tā arka sliekšņi te ir tāda. Nu, kas ir viņi metināt. Nu, viss tas viņi vienkārši jāsakop ir. Jāpaskatās, jāpāriet pāri. Tā. Tad, nu, viss tur ir kaut kādi defektiņi tādi. Apdauzīt. Nu, tā arka. Tad ir bagažniekam. To es arī metināšu, nemainīšu vāku. Tur no iekšpuses ir kaut kāda višķiņa nieciņa. Tā, tad viss tas jumta. Tur tie reliņi viss ir. Āķis ir, gāzi ir. Nu, te šitādi. Ja krāsas topus, varbūt piešpaktēlēs, varbūt nē. Es neko tur nerestaurēšu, vienkārši braukt, no vajag apskatēt. Neko te jau, nu, šo caurumu. Skatīsies, iespējams, ka šito arku mēģinās saglābt pagaidām tāpat. Paslīpēs te nost, kā te ir šitie te. Varbūt te kaut ko pieķers, piemetinās. Kaut ko biš apstrādās, vai vēl kaut kas gadiņas izvilkt. Nu, jo griezt jau ārā šito te. Ņemt nost, griezt te ārā, un tas, nu, tomēr jau laiks aiziet, negribas tā vajag ieguldīt. Otrā puses liekas tāpat pārmetināt, jāpāriet pāri. Tad ir te šis spārns mainīts. Tur var redzēt, es sudrabu krāsā bijis. Bet viņš ir, nu, tā kā ar durvīm aizķerts. Viņu bišķi uz āru vajag. Mēs te vakar bišķi klocījām. Vai tā maliņa tik tūlu neiet klāt, tā kā var vaļā. Viņš tā viņš laikam arī ir nodauzīts. Tagad jau bišķi labāk vēl, ka pavilku uz āru. Pavilks vēl. To stūrīt sakops. Lūk, tur jāizpulē. Tos es šo ir izpulēšu. Kapot jau kāds ir sametinājis. Es domāju, moši, ka kapot nemainīt pagaidām. Varbūt apsīšos ir nopirkt to plastmas. Tas varbūt nosedz to. To buferi apsās varētu taisnāk uzlikt. Tā, šī tāds es nebija redzējis Voyagerim. Tāds, nesim, laikam neiet viņamās. Riepas normāls tāds, nu vasaras riepas. Mums ir jāliek ziemas diskam patīk forši. Nu, viss tā mašīna šī tādiem sūdiņiem tādiem. Tā kā tā, es te salonā iekšāju tā. Ir ielikt tādas krēsli visi, pilnīgi visi. Bet ielikt, nu, redzēt, jo šitas te, šitāds laikam viņš ir bijis. Tātad šitas panels ir mainīts, tur ir kaut kāds laikam citādāk, tur tās lampas slēdzās. Kas te vēl ir tāds, šos tad melns, man īsti man patīk, ka viņš melns. Man tie bēšīgie saloni īsti nepatīk arī. Tāpēc tā, nu, stūri jāmaina. Varbūt, ja kādam ir stūra ādas tāda, ko var uzmest šitās vietā. Šitā ir kaut kāda tāda, tā kā, tumša pelēka, bet gaņo, ka melna ar man darāt, jo šitas te ir melns. Šis viss ir melns, un arī melns tu var darāt, un tu vidiņi atstāt šito.
Jā, šī tas te ir tāds, bet viņš, nu, tas atpakaļ skats, tur tā kamera ir, bet viņi ieliek reversā te parādās. Šī ieslēdzās parādās vienkārši nav signāli. Un es ieraudzīju tikko, šis varētu būt magnetofona kauts. O, te nav ne viss šitie te kompīši nekādi, nav tāds. Bet nu, tā, man liekas, pa 700 eiro nekāds vainpirkums. Motors viss iet, viņš gaudo šitas te stūrs pastiprinātais ūkens. Nu, to braukt, kamēr viņš ies, kamēr viņš griezīs stūrnu. Un kas tur vēl tāds no defektiem? Tagad vienā galvā, šitas te šoferu loks nestrādā, to es šodien mēģināšu sataisīt. Sačinīs, lai iet. Kaut kas tur esi motoriķi vai kas, nu, tieks vaļā redzēs, pamērīs. Un tā, nu, stikls priekšējais. Te tieši virsloka tīrītāja līnijas, un tad tur gan maliņas aplīs. Bet te ir vēl viens punktiņš, un tas droši vien pēc ziemas būs plaisām. Tā, bet nu, nekādi jau nevar gribēt. Fantastisks, pa tādu, pa 700 eiro. Es pat neticu, ka tādu cenu man izdosies nopirkt, neticēju, bet izdevēt. Tagad tā, pāries viss iet, jābrauc cik braukšanas vaina. Tagad tā, tagad līdz apskatēm mēģinās viss tik galā. Tā, nu darbdiena beigusies, tagad var kaut ko vajāģer padarīties. Es tagad sākušu lukturs, domā. Lukturs sapulēšu, nu šitas te vēl kaut cik lukturs. Otrs šitas ir tāds galīgi. Nē, noslīpēšu. Sapulēšu, gan jau būs, nu, būs daudz labā. Tad jā, tad tas mukvers tāds, jo tāds šķības tā, nu, teikt, nevar redzēt, tā izlīmēja tāds. Kaut kā nezinu, liekas viņus augšu jāceļ vai kā. Bet, nu, labi, tas jau baigi pātrumu nav. Tas tā baigi nav pātrumu. Jā, un tad te ir, nezinu, pagastu parādīšu. Ko es tagad sapūtu, tad tas štokši, tas te augšā tā kabeles aiziet uz to pārnesumu kārpus, to sviru, un tas štoks ir kaut kā arvai iet iekšā, un... Nu, viņš ķerās kaut kā tā, nu, no pārkinga, tā jau riktīgi grūti, un tad kā aiziet pēc, nu, pēc reversa jau tālāk, jau tā normāli. Nezinu, kas tur var būt. Es te papūtu tagad to atrūsi, to skrūvi, to atlaidēju, tā. Ja, nu, tāds te viss, te kāds tur ķinērējs, kaut kāda vada, tur ir kaut kāda te savienojuma, un ja, tas viss ir jāsaprot, kur te kas iet, un tāpēc tam, lai vai nu novienot nost, vai kaut kā sataisīt tā, lai viss tur normāli darbojās. Tā, man vispār nepatīk liek vada. Es labāk, nu, ja ir kaut kādas lietas, kas kaut kāds ir domājis, ka vajag, un pielīdzis. Es jums labāk izņem ārā viss arī tās signalizācijas, viss tie sūdi. Pēc, ka Subaru taisīt ar visu signalizācijas vads, viss izrāv ārā veselā mučkulu, kur tā, nu, ka, tad, nu, pilns zirmīm aiziņš tāds būtu. Tad, nu, tev kaut kas notiek, un ir pilns ar tiem vadiem, tad man labāk, ka viņi nav. To jau pataisīšu, tad no zonas, tās otrās zonas ir izrauts vatsārā, viņš pat tur vilkās pa ceļam pa zemi, ko es pēc tam savilcē pieliku, bet iespraudīšu apakaļ, pastīšos, kāpēc viņš ir izrauts ārā, vai viņš ir norāvies, vai tur kaut kas slikts valiek, tur check engines deg, nu droši vien, ka viņa zem, nu, droši vien, ka dēļ viņa, varbūt vien kaut kā cita arī, bet tur tā noteikti, tur tā nav jābūt, tad nezinu, mašu piespraužu, tad vispār vairs neiet. Tā, labs, es sākušu tām lampām un kaut ko bremžlampu secināju, ka aizmugurē vienu nedēļ puspulcīt izdegus, tas jāiemaina ir. Tā, lasīs augšu apskatē lēnām, divu mēnešu laiks, divi, un tad būs apskat prom. Jādabūt ir nullīt, manš, ne? Vai viens viennieks tikai. Tā, nu te atjauc vaļā to logam, to mehānismu, pasit ar āmuri pa to motoriņu, te viši iet, un tā, nu, bet bišķiņ tikai. Bet tas logs arī viņš tā, nu, kā nobrauc lejā. Tik tā Latvijā. Un, kurš brauc augšā, viņš arī bišķi sagriežās. Un, gan jau, ka tur ir beigts, nu, viss šitas, tie tās mehānismas. Nu, tās sliedz, kaut kāds ir tās rosas sastiepušās, un tad tas ir nobeidzis, varbūt, to motoru. Es zinu, labi, to jau droši vien. Nevar jau beigt pārbaudīt arī, ka viņš, nu, tā kaut vai palīdzēt roku viņam, ka viņš vīk palaika var āmuri jāsit. Tā kā nezinu, varbūt, sākumā šitas te jānopēr, kaut kāds lieto ceļošs. Un tad tālāk jāskatās, kas tur notiek ar to logu. Varbūt man tikai likās, ka viņš tā šķība iet, bet... Bet viņš tā ieliecās un... Vai ne, jā? Kaut kādā tev nekas it kā neregulējās, kā te var... Kā, nu, lai viņš iet taisni. Labi, motors šitāds jāpazās RRR-ā vakarā. Nu tā, bet tā kū... Nu, tad varēju lukturs sapulēju.
nolakoja biški. Nu, ideāli jau nav, bet es domāju, ka daudz labāki tev tādi. Nu, viņam tur tam ir, te var redzēt, šitam te viņam te, nu, iekšpusē, tur no iekšpuses ir viss ūdens. Un cik es te no ārpuses varēju dabūt, tik dabūju. Tās plaisiņas šitās te, tās ir, man liekas, tās ir iekšpusē. Nu, viņas nevar izslīpēt. Nu, arī nezinu, cik tur milimetri jāslīpē ārā. Bet viņam bija galīgi zeltēm. Es mēģināšu samontēt, kā tā kā bija. Un kā ir tagad? Es domāju, ka ir labāk. Tā jā, varu braukt tagad no šeit. Atstāšu iekšā, lai sakalstā tur laku. Braukt mājās. Otru kabrioleti jābrauc mājās. No rīta būs nokalts un te jāpaskatās. Šitajā te internātos ir tie loki, tie mehānismi. Un tā jau pēc tam, ka kaut kad jau, ka sāks viņu vairāk tā kā braukt uz, tas izskat apkopītu reļus, svetus un tādas lietas. To zondes gribēju paspēt, pamēģināties prasti iekšā. Labi, es te salikšu durvu apakaļ un tad to tālāk.